mašīnās ir nav bīstams signāls? Nē, nu, bet tas ir skaidrs signāls, ka mūsu esošā šī te likumdošana neatbilst esošai situācijai. Tā tas nevar būt. Jūs sakat neatkarība, bet tur neatkarība ir tikai tur normāli, kur arī ir atbilstoša uzraudzība. Šajā gadījumā tur šīs te uzraudzības faktiski nav. Ir kaut kāds tāds izplūdes jēdziens, ka tur pārauga vai, nu, bet tā tas nevar būt. Ir jābūt tomēr, ja reiz ir šī te hierarhija valsts pārvalde, ir jābūt personai, kur uzņemas šo te atbildību. Un tad viņi arī spiest ir atbildēt un sniegt konkrēts, teiksim, paskaidrojums, kāpēc viņi tā rīkojās. Tā tas nevar būt, ka viss ir tāds, mēs esam viņu uztaisījuši tik apai, ka faktiski nekāda beigās paliek ka partijas politiskā atbildība, bet tas jau nav risinājums šādās konkrētās lietās. Mēs tagad skaidri redzam tos rezultātus arī šajos abos gadījumos. Lai gan es domāju, tajā pirmajā pat tā pielaidē mēs jau teicu savu viedokli, ka tur tomēr tā konstrukcija nepareizi, ja, tā secība. No acīm redzot knāba likumu un esošo pieredzi paanalizējot, arī tomēr var atrast normāls risinājums arī mūsu valstī. Jā, citur viņi strādā, nu mums acīm redzot, tur tomēr likumdevējām ir jāpadomā, lai šādas situācijas vairāk nebūtu, un tad arī būs tā uzticība un tur jāprot arī to paskaidrot, kāpēc tā rīkojas. Tas, ko jūs faktiski aicināt, ir skaidrāki principi, kas daudz ko padara saprotamāk, arī uzticamāk. Nu jā, un konkrēti tomēr gala cilvēki, kas par to ir atbildīgi. Tieši tā, jā. Ir virkni jautājumi, kur krasi premjeri savu viedokli ir mainījis, kur tieši nav bijusi tāda nostāja, kas ir pastāvīga un principiāli varbūt. Tāpat knab vadītāja vērtēšanas komisija arī par nodokļu paaugstināšanu, par skolēnu eksāmeniem, arī par elektrības tirgus atvēršanu, tur ir bijušas izmaiņas plānos. Kur jūsu skatījumā ir tā problēma, kāpēc notiek tāda mētāšanās ar vārdiem vai lēmumiem pat varbūt? Nu, par šo te knaba komisiju, nu, par knaba vērtēšanu, nu, mēs jau to pārnājam, ka tur tomēr tas ir pietiekami izplūdes un tā premjeras loma, viņa faktiski tur ir tikai piekārta. Viņai pat nav īsta atbildība un nav arī īsta, teiksim, likumdošanas balstītu rīku, ar ko rīkoties. Bet jautājums varētu būt par to premjeras attieksmi, pret lietām par to mērķtiecību un darbu padarīšanu. Kā jūs vērtējat premjeras darbu, jo nu, daudz cilvēku arī bija tāda aptāve, ka īsti nevar nosaukt kādu darbu, tad šī valdība ir paveikusi, pat ja ir paveikusi. Tas līdz sabiedrībai neaiziet. Jūs esat apmierināts ar šādu darbu? Ne, nu, man tā pārliecība, ka pat vispieredzējušākam cilvēkam šajā gadījumā Straujums kundzei vajag vismaz 6 mēnešus, lai ieiet šajā te konkrētajā darbā. Mēs, viņi faktiski strādā mazāk par 6 mēnešiem šobrīd, bet tiekoties ar viņu, kā viņi analizē šo te situāciju, jā, tas jau ir kompromiss meklējums, un mums arī jāņem vērā, ka šī valdība tomēr strādā jau vēlēšanu gaisotnē. Viens vēlēšanas ir beigušās, un tagad faktiski viss tas vēlēšanu process rada tādu ļoti nestabilu situāciju arī koalīcijā. Lai gan es tomēr gribētu uzsvērt, ka esošā koalīcija ir tomēr daudz pragmātiskāk un stabilāk kā iepriekšējā. Un tas tomēr arī nav jau viss šie te, tas viss ir faktiski process, kas prasa laiku un arī vienošanās kompromisu. Ja skatās, teiksim, pēc rezultātiem, ir pamats domāt, ka Latvija būs viena no pirmajām valstīm, kur saņems Eiropas komisijas apstiprinājumu, ka mēs varam sākt lietot jaunos Eiropas atbalsta fondus. Un tas tomēr ir liels panākums šai valdībai. Tas atkarīgs no Saeimas, ja izdosies pieņemt to likumu. Jā, tuvojas Latvijas. Nē, nu tas ir atkarīgs no Eiropas komisijas lēmuma šobrīd. Arī. Jā. Latvijas prezidentūra Eiropas Savienības padomē nav aiz kalniem. Vai uz šo laiku Latvijai būtu jāizveido atsevišķas ministra postenis, kas koordinētu šo lielo notikumu? Es neredzu tādu jēgu, ja mēs, tas atkal ir faktiski, nu, par to, ko mēs runājam par valdības, par premjera iespējām paregulēt šo te, kur to ministru liks pēc tam, pēc pusgada, es neredzu jēgu. Darbs padarīts? Jā, nu, atkal, kā ar viņu?
ne pēc manu uzskatu, ka it sevišķi mūsu pārstāve, Eiropas Savienības pārstāvniecība Briselē ir ļoti profesionāli cilvēki, kas pamatā šo te pienākumu varēs veikt. Protams, jautājums arī, kādi ministri nokļūs valdībā. Man šķiet, tas ir viens, nu, Latvijai šis laiks, nu, neizdevīgāk diezgan grūti ir iedomāties. Valdība tikko būs jauna ministra apstiprināt, uzreiz jāsāk strādāt starptautiski, neiepazīstot šo te situāciju uz vietas. Tāpēc tā ministra izvēle būs vairāk kā būtiska, un no viņiem arī būs atbildi, jā. Kā tur būs iespējams šo te lietu vadīt. Bet neoficiāli ir izskanējis, ka Andris Piebalgs varētu vadīt šo Latvijas prezidentūru. Kandidatūru, kā jūs vērtējat? Protams, Andra Piebalga pieredze ir fenomenāla. Un viņš tomēr divas reizes bijis komisāra amatā. Bet kā viņu nosauks un kas tas būs, tas, man liekas, nav tik būtiski. Nu, man katrā gadījumā šī te, kāpēc es arī par šo te Eiropas tādu savienības valstu prezidentūru, man liekas, ka šis process ir zināmā veidā mākslīgs. Pa 6 mēnešiem faktiski ir ļoti grūti kaut ko tādu nu, reāli izvērtējumu izdarīt. Sevišķi, ka tie jautājumi tādi, teiksim, kā Austrumu partnerības, kas ir faktiski nu daudzu gadu smaga un tāda pastāvīga darba jautājuma. Bet tas nozīmē, ka jūs sakat, ka tas ir bezjēdzīgi un ka mēs neko nepaveiksim šajā laikā? Es nedomāju, ka Latvija, izejot no mūsu pieredzes, mēs parādīsim sevi, es gribētu teikt, ļoti labi, jā. Bet to, ka tas nav tāds mehanismus, kā var pārvaldīt tik milzīgu sistēmu, kā Eiropas Savienība, man par to nekādu šaubu nav. To, kad es esmu pārliecināts, ka nāks jauni vadītāji gan Eiropas komisijā, gan Eiropas padomē, un ka šīs izmaiņas kā pārvaldīšanā būs tomēr nu, ļoti lielas. Un tas ir nepieciešams, lai šo te sarežģīto sistēmu, saglabājot tomēr valstu spēju būt pietiekami neatkarīgam, tas ir ļoti sarežģīts jautājums, bet skatoties, kādi kandidāti tiek virzīti, man ir tā pārliecība, ka tas solis būs pozitīvs, un tas arī ietekmēs visu šo te prezidentūras procesu, kādā veidā rīkoties, jo man šķiet, ka tur tomēr viņi šie te procesi, ja mēs, teiksim, strādājam, nu, es domāju, ka pamatā Baltijas valsts un tās valsts, kas robežojas ar Austrumiem, ka tās strādā, teiksim, vienā virzienā, Dienvidu valsts, nu, es domāju, ka ar Vidusjūru tās strādā, teiksim, vairāk tajā virzienā, ka tur tomēr būtu jāpadala tās funkcijas tādā veidā un kaut kādā garākā termiņā, lai redzētu arī, kas tur iznāk, kādi rezultāti. Pēc 3,5 mēnešiem Latvijā būs saimes vēlēšanas. Iepriekšējo tas skaļākais sauklis bija tāds tiesiskums cīņa pret oligarhiem. Kas jūsu skatījumā varētu būt tas galvenais akcents šajās vēlēšanās? Es, protams, viņās nekandidēšu un es šo sauklis nevaru uzlikt, bet es tikai varu nosaukt. Kas sabiedrībā virmos jūs? Nē, es redzu tomēr, no, es jau pieminēju tās sfēras. Faktiski valsts drošība. Un tādā plašākā kontekstā, kas ir ļoti būtisks jautājums, lai Eiropas Savienība veidot savu tomēr drošības sistēmu, NATO ietvaros, protams, jā. Tas ir pirmais, un šie te pieminētie izglītības tomēr liktu kā nākamo, arī, protams, to pašu veselību, ka tie ir tādi konkrētie jautājumi. Nu, redzēsim, ko partijas uzliks, vai tādas, nu, ja runā par tiesiskumu, ko mēs esam sasnieguši, acīm redzot šie te jautājumi, ka mēs šodien pārunājam, tur tomēr ir skaidri redzams, ka mums šajā te sfērā ir nepieciešami labojumi. Tā dzīve jau parāda. Es ceru, ka viņi būs daudz praktiskāk šie te uzsaukumi un ka cilvēki arī strādās praktiski. Un teiks, te man ir, teiksim, izglītības ministrs, mūsu tā programma, mēs rīkosimies tā, lai beigtu šos te jautājumus, kur skolai būtu, kur nebūtu, ko skolotāji darīs, cik viņi vajadzīgi, kādi tie profesiju standārti viņiem. Nu, es pieļauju, ka mēs tomēr arī spēsim tos, kas praktiski parādīts, novērtēt. Bet
tas jautājums, acīm redzot, jums būs jāuzdod politiķiem, kas te sāks pie, arī pie jums savu šo te priekvēlēšanu kampaņu. Jā, tas ir jautājums politiķiem, bet ko jūs viņiem šodien pēc nedaudz vairāk kā pusstundas Saeimā teiksiet savā uzrunā, tad, kad faktiski beidz savu tādu pēdējo pilno darbu posmu pavasara sesiju, jo nākamā vairs nav pilna? Nē, nu, jau tos jautājums, ka mēs šeit pieskārāmies, mans tas uzskats, ka šie te manis kopā ar maniem darbiniekiem izstrādātie priekšlikumi izpildvaras stiprināšanai, pašvaldību lomas stiprināšanai valstī, jo es neredzu nekādu citu iespēju, lai, teiksim, nodrošinātu reģionālo attīstību. Centrālā vara būs ar vairāk fokusu uz Briseli. Pašvaldībām būs tomēr jānodrošina tie pamati jautājumi. Un tur ir tik daudz tādi ļoti konkrētie jautājumi. Teiksim, brauc, kur braukdams, visu saka, dakteri ir novecojuši, dakteri vairāk nav, jā. Tai pašā laikā, kad es saku pašvaldībai, kad nu, jums būtu tas jānodrošina. Viņi saka, mums likumdošana neatļauj pat daktarim paredzēt dzīvokli. Uz ko jūs aicināsit Saeimu? Es aicināšu Saeimu praktiski skatīties uz reālo dzīvi un reāli rīkoties. Tie jautājumi ir sakrājušies tik daudz ļoti praktiski. Nu, šis tas pats par zemes tirgu. Nu, tas jautājums brauc, kur braukdams, jebkuram lielam zemniekam, kurš grib plānot nākotni, tas jautājums ir būtībā numur viens uz šobrīd. Nu, tas arī būs manā uzrunā. Paldies jums par sarunu šajā Paldies. Rītā. Mēs 900 sekundēs. Un priecīgs Jāņš, es gribētu novēlēt. Paldies. Paldies. Andris Bērziņš, valsts prezidents, 900 sekundēs. Jā, bet mēs turpinām.